kā tu kaulējies par līgumu? Par darba nosacījumiem. Nu, labi, zini kā, visādi var teikt, nesas pieticīgs, man lielu algu nevajadzēs, nu, tam līdzīgi, bet ir kaut kādi nosacījumi, kas ir ļoti svarīgi. Ja? Nu, es domāju, nevis komforts, bet tādas, zini, tādas lietas, kas ir tādas ambīcijas, ja? Tur, lai nodrošinātu to kvalitāti. Nu, zini kā, es domāju, ka man bija vairākas lietas, ko es diezgan atklāti teicu. Es teicu, ka no vienas puses es gatavs uzņemties atbildību, bet no otras puses es to esmu gatavs uz saviem nosacījumiem. Jā. Tas ir diezgan būtiski, ņemot vērā, ka tomēr es sapratu, ka tā situācija nav vienkārša un šobrīd arī saprotu, un ka ir tiešām būtiski izdarīt daudz tās lietas, kas ir plānos. Tāpēc viena no pirmajām lietām, ko es diezgan atklāti teicu, ka es to darbu varu paveikt trijos gados, lai trešā gada beigās mums var būt konkrēts sportisks uzdevums, kas ir jāizpilda. Piemēram? Uz doto brīdi tas konkrētais sportiskais uzdevums ir 2022. Gada Nāciju līgas spēlēs tikt play-offā, lai cīnītos par iekļūšanu Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Šādi? Jā. Tā ir tā ambīcija, ko tu esi tā kā pateicis? Jā. Jā. Un tas ir tavs atskaites punkts arī. Viss darbs, kas tagad sekos, ir saistīts ar šo. Tieši tā. Jā. Teiksim, tā mana filozofija tāda. Es varu nosaukt tos trīs pirmos argumentus, ko es... Grib redzēt spēlētājus. Pirmais ir motivācija pārstāvēt valsts vienību, jo jautājums ir tāds. Ko tu gribi teikt, kad nav motivācija? Es teikšu tā, kad ir dažādi spēlētāji, tas nav viņu, tā nav viņa darba vieta, tā nav viņa finansiālā motivācija, viņi spēlē klubos, kur maksā viņiem labas algas. Un man ir jāsaprot, ka tā, ka viņi brauc uz izlasi, uz Latvijas izlasi, uz savas valsts izlasi, tā viņiem motivācija viņi nepataupīsies, jo viņiem pēc četrām dienām ir spēle klubā. Labi, tas ir būtiski. Otrs moments, protams, ir sportiskā meistarība, ka viņš ir pietiekami kvalificēts. Un trešais – spēja darboties komandā. Darboties komandas interesēs, jo ļoti bieži varbūt ir kāds atsevišķs spēlētājs, kurš ir samērā spilgs, bet netik spilgs, lai viņš mums nodrošinātu rezultātu, bet viņš varbūt nav spējīgs adaptēties prasībām, nav spējīgs Daini, strādāt komandā. Viņā sanāks kopā un teiks, treneri, labi morāli palīdzēt materiāli. Prēmijas būs? Jā, mēs par to runājam. Es domāju, ka tā ir viena no lietām, ko mēs izdarījām secinājums no pagājušā gada, ka ir, nē, arī pagājušā gada bija zinām prēmijas sistēma, bet viņi varbūt nebija tā līdz galam skaidri definēta. Prēmijas būs, bet prēmijas būs par rezultātu un par uzvarām. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.